Varendorfā, Vācija, Eiropas čempionāts paralimpiskajā sēdvolejbolā turpinās un aizvadīts 3 spēļu dienas. Tās ir atnesušas dažādas emocijas, dažādas pārdzīvojumus gan mums Latvijas komandai, gan vispār. Eiropas volejbols ir sakustējies tādā ziņā, kad ledus ir sakustējies uz to virzienu, kas saucās, kad ACVD vadībā bija neaizskaram un ar viņu diskusijas netika vestas, viss notika tikai pēc viņu, kā saka, galveno bosu interesēm, regulācijām un noteikumiem. Tagad šobrīd ir izveidota treneru komisija, kurā tad ir treneri, visi 12 valstu izlases treneri, uzrakstījuši normālu petīciju par to, kas tad notiek šeit Bundesvēra sporta skolas bāzē, kāpēc Eiropas čempionāts notiek cilvēkiem ar invaliditāti nepiemērotā vidē, kāpēc Eiropas čempionāts notiek tādā veidā, kad dažādi būvniecības darbi tiek veikti agri no rīta. Tāpat par to, ka 21. gadsimtā čempionāts ir uzrīkots, tā teiksim, par to, ka tas notiek it kā zem zemes. Neviens neko nevar nofilmēt, neviens neko nevar aizsūtīt informāciju uz savu valsti, un vēl jau vairāk, kad nav tiešraides internetā no Eiropas čempionāta. Tad tas atkal ir nonsens, un tieši par šo arī es kā Latvijas paralimpiskās vienības treneris parakstījos 3 dienas atpakaļ. Šodien bija kaut kāds rezultāts tajā pozitīvā lietā, kad nestrādā celtnieki, bet tagad ir brīvdienas, droši vien, ka rīt atkal sāk strādāt, bet tāpatās cilvēkus bez kājām nes uz otro stāvu uz savām dzīves vietām. Tātad arī tas, ka divu stāvu gultās jāguļ mūsu un visiem sportistiem. Tātad tīri asketisks veids, bet tajā pašā laikā tas nav pieņemams par tādu cenu, kādu mēs maksājam par dalību Eiropas čempionātā. Šīs ir no tā viedokļa tās puses, kad ārpus čempionāta. Bet par čempionātu runājot, Latvijas izlase šodien veica varoņdarbu un negaidīti tika apspēlēt Krievijas izlase, kas ir Londonas paralimpisko spēļu bronzas laureāti. Varētu teikt, Latvijas izlase aizcirta durvis, kuras aizvērās uz Rio, uz paralimpiskajām spēlēm, bet tātad viņas neaizvērās uz Eiropas čempionātu tālāko dalību. Un mums ir palikušas 2 spēles, kurās Latvijas komanda cīnīsies. Darīs visu, ko varēs, bet šīs dienas 2 notikumi. Viens lielais notikums, ka Latvijas izlase pieveic Krieviju, kas sašūmēja visu Eiropas sēdvolejbola ģimeni, jo ir dažādi aspekti, kā tad tālāk spēlēs Krievijas izlase, bet mums jau tas neinteresē. Mēs viņus apspēlējām 3-0, pārliecinoši, labākais spēlētājs šodien, es domāju, kad viennozīmīgi bija mūsu komandas kapteinis Ulds Ektermans, un tas, kad visi 9 spēlētāji aizvadīja vienādu spēļu laiku, tātad veicām tādu veidu eksperimentu bez tāda totālā pamatsastāva, un arī mūsu visjaunākā zvaigzne Eiropas čempionātā Aleksandrs Ronis nospēlēja, teicam, kā libero pozīcijā, un treneru korpus veica pareizās maiņas, un tātad rezultāts ir sasniegts. Man jāsaka, ka tas, kad Latvijas izlasē netiks uz Rio paralimpiskām spēlēm, neko vēl nenozīmē. Sēdvolejbols Latvijā ir, viņš būs un turpināsies, attīstīsies. Vēl jau vairāk šodien Eiropas sēdvolejbola ģenerāla asamblējā par mārketinga direktoru tika ievēlēts Andris Ulmanis, kurš tagad varēs meklēt naudu ne tikai Latvijā, priekš Latvijas sēdvolejbola, bet būs arī jāveic dažādi
finansiāli meklējumi priekš sēdvolejbola kā tāda visā Eiropā un arī pasaulē. Vai es esmu tev gatavs? Protams, ka es esmu gatavs. Tas ir liels izaicinājums, un mani kolēģi visās 17 valstis, kas pārstāvēja šajā nopietnajā ģenerāla asamblējā, tad nobalsoja par to, un tā ir liela atbildība, bet es zinu, uz ko es eju, un es zinu, ka Latvijas organizatori un funkcionāri ir ne tikai spēcīgi runāšanā, bet arī darīšanā, un es apsolu visu darīt, lai varētu attīstīt sēdvolejbolu gan Latvijā, Baltijā un Eiropā. Runājot par rītdienu, tātad rīt mūsu komanda cīnās no sākuma treniņā, ir no rīta treniņš, un pēc tam 4 tiks aizvadīta spēle par pusfinālu 9. 12. vieta pret Serbiju. Tikai Latvija, tikai sēdvolejbols, paralimpiskais sēdvolejbols vienmēr būs, ir un vienmēr būs. Paldies!